Ir daudz un derīgas lietas, kuras mednieks var izgatavot sev pats. Nevienmēr mums vajag tērēt lielu naudu, lai pirktu veikalos speciāli izgatavot skaistas krāsainas mantiņas, kuras, protams, savu funkciju pilda, bet vienmēr ir iespēja smelties pieredzi pie cilvēkiem, kuri nepaslinko un māk ar savām rokām no materiāliem, kas faktiski katram ir pieejami mājās un mežā, izgatavot ļoti noderīgas lietas. Šodien mēs uzmeistarosim aļņu mānekli. Protams, visi zina, ka veiklos viņi ir pieejami, bet mēs mēģināsim izmantojot šo te konzervbuņžu, pirms tam izmazgāto, bet vēl pēc kaķu parības maržojošo, vienu kurpju šņori un nedaudz sfagnu sūnas. Tā, mums ir striķītis, mums ir konzervbuņži. Ar nazi uztaisīsim konzervbuņžai dibenā caurumiņu, nelielu tādu. Viss pietikšu tās, ne? Izvilksim cauri striķi. Izvalkam cauri un iekšā uzmetīsim mezglu, bet atstāsim ārā to gabalu, lai būtu apmēram faktiski šāds te gabals palikt pārpusē. Ja? Tad pavalkam vēl, uzmetīsim mezglu. Lieko nogriezīsim. Tepat pa garu sanācis būs, bet Tagad ņemam sūnas un šo konzervbuņžu piestampājam ar sūnām. Sūnas vajadzīgas īstenībā tikai vienu iemeslu dēļ, lai viņas saglabātu mitrumu iekšā. Jo triks ir tajā, ka šim striķim jābūt slapjam ir. Ieliem ūdeni. Saslapināsim arī striķi. Nu, respektīvi, sūnām un striķim jābūt ir šlapjām. Varēja jau dzirdēt. Nepagāja ne pusotra minūta, kad mūsu rīdzībā ir aļņu māneklis, kurš principā diezgan perfekti atdarina aļņu kungstienus riesta laikā.